Kādas bija galvenās tēmas, kas tika apspriestas tikšanās laikā? Eiropas Savienības tiesa ir viena no Eiropas Savienības institūcijām, līdz ar to gan Latvijas pārstāvniecība šajā tiesā, gan arī dažādās Eiropas Savienības institūcijās ir ļoti būtiska un nozīmīga arī mūsu kā Eiropas Savienības dalībvalsts tiesību realizācija. Otrs būtiskākais aspekts, lai to realizētu, protams, ka jau izglītības sistēmas pašos sākumos ir jābūt divām būtiskām kompetencēm – valodām un izpratnē par to, kas ir Eiropas Savienība. Par to, kā šo visvairāk sekmēt un kā Eiropas Savienības tiesa mums sadarbojoties to var veicināt, par to arī bija pamata diskusija. This has been a wonderful experience and a new one for us to come not only with the members of the court and the general court, but also with the highest rank officials of the European Court of Justice to visit Latvia, to keep contact with the stakeholders or the people who are interested in a way or another with the activity of the European Court of Justice and to better understand how we can help them to better understand, to comprehend why the European Court of Justice is important for them. This is really a wonderful experience. Un kādas jaunas sadarbības iespējas, jūsuprāt, šī tikšanās ar Eiropas Savienības tiesas delegāciju varētu nest? Noteikti ar Eiropas Savienības tiesu mēs varam sadarboties, un arī tas, ko tiesa pati piedāvā, ir šīs te virtuālās vizītes, lai iepazītu Eiropas Savienības tiesu, kā tā darbojas, ko nozīmē būt par tiesnesi. Un kā darbojas šī institūcija, kas tieši arī varbūt no tādas profesijas izvēles varētu būt daudziem jauniešiem interesanta tēma. Arī sadarbība veicināt skolotāju izpratni par to, kā uzrunāt jauniešu auditoriju par Eiropas Savienības jautājumiem un arī dažādu juridisko ietvaru. Tātad, kas ir tas, ko mēs kopā varam darīt, lai būs skolotājs padarīt stiprākus. Par to arī būs mūsu tālākās sadarbības projekti.